Jā, es asins donoru centrā sāku strādāt 2013. gadā. Lēnītēm, solīt pa solītim, mēs gājām cauri visiem donoru centra procesiem un skatījāmies, kur mums kas notiek, ko mēs kā varam uzlabot. Un nonācām pie testēšanas sistēmām un nospriedām, ka mums jāiet uz nākošo līmeni, pasaules attīstās un ieviesām jaunāku, labāku tehnoloģiju. Un šoks bija tas, ka mēs atklājām, ka iepriekšējā tehnoloģija mums ir palaidusi cauri asins komponentus, kuros vēlāk konstatēja C hepatītā antivielas. Patiesība ir tāda, ka šobrīd likumdošana neatļauj pārliet asinis, kurās ir konstatēts vai nu C hepatīta, vai HIV, vai B hepatīta antivielas. Un mēs bijām to darījuši, un tas bija darīts ilgus gadus, kas bija nepieļaujami, un bija nepieciešami strauji pasākumi, ātri šo pārtraukt. Es sapratu, ka man kā donoru centra direktorē ir jātaisa preses konference un par visu jāizstāsta, jo nu, cilvēkiem ir jāzina, un mums ir ļoti daudz pacientu ar hemofīlijām, ar dažādām citādām onkoloģiskām diagnozēm, kur ir tas lielais risks, jo viņi bieži saņem šos asins komponentus. Nu, pēc preses konferences tā bija, tas notika 15. decembrī 2016. gadā. Nākošajā dienā mani atstādināja no amata. Piedaloties pirmās instances tiesā, es sapratu, ka tiesnesis neskatās uz mani kā uz trauksmes cēlāju. Viņš skatās uz mani kā uz darbinieku, kurš ir sabuntojies un kurš lecās ar darba devēju un kurš nesaprot, ko viņš grib. Manuprāt, tieši šis trauksmes cēlāja likuma neesamība ir tā, kas tiesnesim nedod iespēju paskatīties uz mani kā uz trauksmes cēlāju, paskatīties uz mani kā uz cilvēku, kas visiem ir pateicis: "Ej, mīļie, veselības ministrija jūs visu laiku inficē un jums par to nesaka. Un tad, kad jūs esat slimi, tad jums ir jāstāv rindā vai jāiet uz Ziedot LV, lai saņemtu naudu par to, lai jūs izārstētu." Kad es pieņēmu lēmumu to darīt, man prātā neienāca, ka sekos viss tas, kas sekoja. Jo šobrīd es pusotru gadu nestrādāju. Es tiesājos, es esmu izdevusi lielus līdzekļus advokātiem. Es esmu sajutusi represijas pret sevi arī uz kāda amata ieņemšanu nozarē. Man visvairāk būtu palīdzējis liegums no tā brīža, kad es publiski informēju sabiedrību par šo problēmu un par šo bezdarbību. Nu, tajā brīdī es neteicu, ka tā ir bezdarbība, tajā brīdī es teicu, ka šobrīd es varētu teikt, ka tā ir bezdarbība, jo viss turpinās. Bet man būtu palīdzējis tas aizliegums pret mani tālāk ierosināt disciplināru lietas, meklēt, rakt, jā, nu, pielietot attiecībā uz mani principu "ir cilvēks, atradīsim pantu". Žurnālos, avīzēs dažādi raksti bez manas piedalīšanās par it kā par mani, jā, viņa tāda, viņa šitāda. To visu lasa mani draugi, mani ģimenes locekļi. Patiesībā man liekas, ka šis psiholoģiskais atbalsts ir vajadzīgs visai ģimenei. Ne tikai man, bet arī manam vīram un maniem bērniem. Es domāju, ka advokāta pakalpojumu būtu jāapmaksā valstī, jo tas ir ļoti dārgi, un labs advokāts tiešām maksā. Ja cilvēkam nav naudas, tas nozīmē, ka viņš arī neko nevar izdarīt un nekur netiek, arī attiecībā uz tiesu. Patiesībā visā šajā stāstā visbēdīgākais ir tas, ka mēs ar tik ļoti viegluprātīgu attieksmi turpinam darīt to, ko mēs esam darījuši. Cilvēkus, kas mēģina situāciju labot, mēs nolīdzinām līdz ar zemi kā ar ceļa rulli. Ar lielu lāpstu izrokam bedri un problēmu aprokam, nevis mēģinām viņu risināt. Mēs zaudējam iespēju būt veseli, būt gudri, būt attīstīta valsts, jo mēs nepārtraukti kaut kādas lietas slēpjam. Mēs slēpjam jebko, kas varētu šo valsti izcelt no nabadzības, no grūtībām, kas varētu cilvēkiem palīdzēt atrast darbu un dzīvot laimīgi un veidot savas ģimenes.